Lai pieteiktu savas komandas dalību projektam Grib būt mobils, skolotājam, kurš reģistrēs komandu, galvenais jāņem vērā, ka komandā ir jābūt 5 dalībniekiem, ieskaitot rezervistu. Reģistrācija projektā turpināsies vēl līdz pat 3. novembrim, tā kā laika vēl ir diezgan daudz, lai iesaistītos šajā projektā. Skolēniem ir jābūt vēlmei piedalīties, vēlmei sacensties, vēlmei izzināt, uzzināt, atkārtot, atgādināt sev un pilnai doties, bet skolēnus dalībai projektā reģistrē skolotājs. To var izdarīt visu Grib būt mobils mājaslapā. Ir jākomplektē komanda. Komandā ir 4 dalībnieki pamatsastāvā un viens rezervists. Nu, un tad arī var pieteikties dalībai projektā. Gunz Vīgulis stāsta, šis projekts notiek jau vairākus gadus. Tādēļ arī pašiem rīkotājiem katru gadu ir jāpiedomā pie tā, lai uzdevumi būtu citādākā iepriekšējos gados un lai dalībniekiem būtu interesanti. Daudzās Latvijas skolās tas ir kļuvis nu jau par tādu labi iesakņotu tradīciju, jo šogad Grib būt mobils notiek jau 16. reizi. Līdz ar to gan skolotāji, gan arī skolāni. Nu tā ir tāda ļoti patīkama sajūta katru nākamo gadu sastapt tos pašus cilvēkus, kuri piedalās atkārtot. Protams, zināšanu bagāža ir pilnāka. Zināšana ir vairāk, pieredze arī ir, bet tas no otras puses mums uzliek tādu pienākumu nekad neatkārtot jau esošo, jau bijušo, tādēļ kā ar katru gadu mēs domājam kaut ko jaunu, kaut ko vēl interesantāku par ceļu satiksmes, par ceļu satiksmes drošību un noteikumiem, par pastāstīt citādāk, uzdot citādākus uzdevumus, un tā teikt, lai tas azarts tomēr turpinās un tiem bērniem neatkārtojas tas pats, ko viņi jau pagājušajā gadā ir redzējuši. Projekta finālā visi nevar izcīnīt pirmo vietu un iegūt galveno balvu. Taču padomāts ir par visiem dalībniekiem, kuri ir piedalījušies un centušies sev parādīt no labākās puses. Balvās ir lietas, kas var noderēt ikdienā. Mums ir radies jau tāds iekšējais joks organizatoriem, ka mēs esam mazliet kā salavecīts, jo mēs ar tukšām rokām nenākam un neviens netiek palaists mājās bez kādas dāvaniņas vai veicināšanas balvas, arī pārējo vietu ieguvēja vienmēr kaut ko saņem. Tādu, kas ir saistīts ar drošību, kādu spēli, to, kas ikdienā nodara vai kā citādāk. Tā kā mēs domājam par visiem, nu, jo darbi ir ieguldījuši visi, tas tomēr ir vairāku mēnešu garumā, tas ir tevi viss mācību gads, kad bērniem ir jāstrādā, ir jāgatavojās, ir jādomā par šiem jautājumiem, un lai arī tas ir viņu pašu labā, tas viennozīmīgi viņiem nodar vienmēr, bet darbs ir ieguldīts un par to ir jānovērtē. Projekta Grib būt mobils mērķis ir motivēt 6. līdz 8. klašu skolēnus apgūt nepieciešamās ceļu satiksmes noteikumu un satiksmes drošības zināšanas, kā arī sagatavot viņus drošie un pārliecinātai dalībai ceļu satiksmē.